Keitas Vinsletas attēlotā Rouza filmā Titaniks. Pēdējie vārdi, ko viņa teica Leonardo DiCaprio, kad viņš aizgāja dzelmē, kā teikt, zivis ķert, bija sekojoši. Viņa pārliecās par dēļa malu un aizsmukušā balsī viņam kliedza līdz Ček! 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 Iespēļoties ne tā, mēs aicinājām šodien ciemos Foršu Džeku, vārdā Toms Mālmeisters, kurš ir nu, dzīvē pieredzējis, nu jau var teikt, ka daudz, savu pudu sāli sapēdis arī biznesā, kas droši vien pa lielam parasti ir, ja tu uzsāc to kaut ko tā darīt, ir paceļojis pa Ameriku, nu ne paceļojis, bet bijis tur mācīties, vai ne, Tom? Jā, sveiks, paldies, ka uzveicināji priekš šeit būt. Būšu ļoti priecīgs tev nedaudz bišķiņ aprunāties un aprunājamies. Vairāk pastāstīt. Jā, pastāsti, kā tu nonāci Amerikā, ko tu tur mācījies, kāpēc? Kāpēc atbrauc apakaļ? Tātad šī Amerika ir sapņu zemi cilvēki. Nu, nē, pirmkārt es devos tad, kad es biju skolnieks, vēl man bija, es biju tikai 17 gadus vecs, otrs, es devos kā apmaiņas students, tas ir uz gadu, līdz ar to man pēc gada jābrauc atpakaļ, ir neatkarīgi no kā, līdz ar to tas ir gads un pēc tam dodies atpakaļ. Līdzīgi kā šobrīd ir vairākas dažādas programmas pa praksēm un citādāk, ka tu aizbrauc uz gadu, tu iemācies un tad tu brauc atpakaļ uz šajienu un dod atpakaļ to savu pieredzi. Principā līdzīgi tas ir arī kā apmaiņas studentam vienīgais, tu vienkārši iemācies dzīvot citā kultūrā, citā vidē, tu iemācies... Valodu gal galā. Arī valodu, protams, jā. Jāatzīst, ka jā, ka es aizbrauc, tad man angļu valoda galīgi nebija labā līmenī, bet dotajā brīdī iespējams pat sarunājos labāk angliski kā latviski. Kā es nonācu, nu ļoti vienkārši, nu te pat Ogrē ir Rotary klubs, kas ik pa laikam, es izmēju šobrīd, bet pirms pāris gadiem ļoti aktīvi sūtīja daudz jaunus cilvēkus uz Ameriku tieši skolnieku vecumā, līdz ar to, nu. Nevis kā grāk uz Sibīri, bet uz Ameriku. Nu, es nezinu, es domāju, ka Rotary klubs nevienu nesūtīs Sibīrī, tur cits svārs sūtīs Sibīrī, bet. Jā. Bet, nu jā, ir vienkārši tāda iespēja pieteikties un tad izskat, un ja tev palaimējās, tad tu aizbrauc to vienu gadu, tur pavadi un iegūsti tiešām vērtīgu pieredzi, ko pēc tam tu vari izmantot Latvijā, nu, protams, citā līmenī un citā varēšanā. Nu, atbrauc atpakaļ, pabeidz skolu šeit? Pabeidz skolu šeit. Un tālāk viss durvis vaļā? Ko darīt? Nē, negribētu teikt, ka viss durvis vaļā, tev pašam jāizcīna tās durvis. Atslēgi jāizvīlē? Nu, pagaidām jau vēl vīlējam, jau nekas nav izvīlēts. Ir tādi pirmie solīši izvīlēt. Pēc skolas, cik es zinu, bija tāda biedrība kreatīvus. Uztaisīja, ko jūs tur darījāt? Nu, mēs diezgan radoši, ja tā žargonā runājam, diezgan radoši ņēmāmies. Var žargonā runāt droši? Žargonā mēs ņēmāmies diezgan pamatīgi, viens ar otru un ar citiem. Mēs organizējām pāris tādas sociālas projektus jauniešu auditorijai. Nu, gribētu tos pateikt, ka mēs to darījām nacionāli, nevis reģionāli. Es pateiktu, ka mums veicās diezgan labi, bet, nu, protams, laikam ejot, tomēr mainās tās intereses. Tu tomēr saproti to realitāti, bet es tomēr ieteiktu, arī ja tu esi jaunietis un tu esi aktīvs jaunietis, nu, tev kaut kas tomēr jādara, tu nevari sēdēt mājās pie televizora vai pie datora, un tev kaut kas ir jādara. Man bija sports vienu brīdi, un tad man sports, es sapratu, ka sports nebūs manai dzīves aizraušanās. Kas bija tas par sportu? Es diezgan aktīvi spēlēju basketbolu, te pat Ogrē. Un ļoti ātri sapratu, ka dažādi iemesli dēļ, arī tā dēļ, ka es tāds maziņš paliku, ka nu, nebūs. Un tad bija jāskatās tās nākamās iespējas. Un atbraucot atpakaļ no tās pašas Amerikas, tad, un tur īstenībā tas ir ļoti augstā līmenī, tā visa sociālā aktivitāte un ar to. Tas gan jau kaut kur man domās parāvās, un tad dažādi apstākļu sakritības, es nedomāju, ka man būtu tā sīkāk jāstāstas. Nu, tā vienkārši sanāca, nu, tā aizrāvās, tā parāvās, nu,
Nu, tā, ka tu kaut ko paredzi, tu vienkārši zini, kā tu iedomājies, ka tas būtu forši, tu pašam liekas, ka tu aizdedzies par to ideju, un tu vēl esi jauns, ka tev vispār enerģijas pāri. Nu, es jau joprojām esmu jauns. Bet, ja, protams, mēs visi. Bet nu, tad jau vispār skolas gada, kad viss liekas skaists un tāds naivs, un ka tu viss izdarīsi vienalga kā un kāpēc, un nu, tad zini kā. Ka viss darbosies tā kā ir iecerēts. Jā, tad tās domas, ka viss darbosies kā iecerēts. Kad Amerika ar to savējo pieredzi tev tā kā uzvedinājusi to sociālo darbu tā kā šeit? Nē, es negribu. Tas protams, vai arī bez Amerikas tu būtu varbūt to pašu? Gan jau ka nē. Es vienkārši apstāku sakartību, vienkārši tā sanāca, kad bija vienkārši iepazinies ar tādiem cilvēkiem Latvijā, kas kaut ko tam līdzīgi darīja. Mm-hmm. Un bija arī pašam gribējās nestāvēt malā, bet piedalīties un izdarboties. Es pat vienu brīdi esmu domājis par kaut kādām politiskām lietām, kad es tās sociālās lietas darīju, bet es ļoti atsapu, ka tas nebūs arī īstais. Kad tur vispār tas, nu, es negribētu neko kritizēt, bet tas arī nebūs īstais. Nē, tas nav. Tik daudz cilvēku kritizē visādas politiķas un visu to visu situāciju. Es tam neredzu nozīmi. Mums katram jāsāk ir ar sevi. Un mums katram ir jādod tas, ko mēs varam iedot šajā valstī, un tikai tad mēs varam prasīt no tiem citiem atpakaļ kaut ko. Protams, ir ļoti daudz, kas nesakārtās, bet es nedomāju, ka to būtu jārunā. Mums vienkārši jāsāk pašiem ar sevi. Tas ir mans uzskats, un es sāku ar sevi. Sāku ar sevi, kreatīvs, sociālais darbs, ar jauniešiem, ar ko, jā, ko jūs tur nodarbojaties. Ko tieši jūs tur darījāt? Kā tas izpaudās? Es to saku, mēs taisījām pāris, mēs organizējām pāris tādus foršus sociālus projektus. Mums bija viena diskusija par Latvijas tēlu. Mums bija 3 gadus pēc kārtas erudīcijas konkurss Latvijas jauniešiem par zināšanām par Latviju. Un kurš tīsnībā bija ļoti labi apmeklēts, un tur diezgan daudz jauniešu piedalījās, jo mēs atradām to man liekas, pareizo formulu, kā viņus uzrunāt. Un iedevām viņiem to formātu konkursu, kas ir interesants viņiem, gan interaktīvs, gan uz vietas. Mm-hmm. Nu, tomēr mūsdienu tehnoloģijas mainās, nu nevar tikai taisīt televīzijā visādas erudīcijas šos, kur taicina jaunieši. Tur ir jādabū viņi kaut kā ir arī skolā, ka viņi ir aktīvi, ka viņi piedalās. Un jau vairāk, ja tas notiek tieši par savu valsti, kurā tu dzīvo. Un tas tomēr arī likās tā, zināmā mērā, patriotiski. Un tas to ir nepieciešams darīt arī tagad. Patriotismu runāt nevis kā par kaut ko, nu, par kaut ko mītisku, ko mūsu senči darīja uz barikādiem stāvot. Jā, bet tiešām par to arī darboties un tiešām veicināt to izpratni cilvēku, tieši jauniešos, jo, nu, es nesaku, ka nav jauniešos patriotismu, domāju, kad ir, bet vienkārši pie tā ir. Par to jārunā drusku citā dimensijā. Ar to mēs mēģinājām to darīt, kā mums izdevās, tas ir cits stāsts. Ja mēs tomēr esam pāris jauniešu grupiņi, kas mēs tad bijām, tas, ko mēs varējām, to mēs izdarījām. Ļoti labi. Labi, ejam tālāk pie vienas lietas, ar ko tu tagad nodarbojies. Jābrīdin uzreiz, tas nav priekš bērniem. Tas ir, Aliči. Ja tu esi līdz 18 gadiem, tad, ja tu esi sākot ar 18 gadiem, tad, protams, mēs aicinām iemalkot vienu pudelu, bet atceramies, ka alkohola lietošana ir kaitīga. Slikta alkohola lietošana ir kaitīga visam lielās devās. Pārmērīgi. Šis ir tavs, kā teikt, garadarbs, tavs bērns? Mans un kolēģu. Nu, protams, vienam droši vien grūti to. Saucās Lene Varden, pareizi? Lene jā, Varden. Tieši tā. Pastāsti, kā nonāca līdz kam tādam? Nolēma, ka tautai jādod ieraut? Nē. Pirmais, ko es gribētu pateikt, man ļoti paveicās ar dombiedriem, kuri mēs visu to darām, ka mēs esam trietā, man tiešām nu, ļoti paveicās ar viņiem. Nu, mēs esam trīs dotajā brīdī, varbūt pēc gada būsim vairāk, bet mēs visi trietā esam tiešām iekšā šajā idejā. Mēs, nu, mums tas tiešām liekas nopietni. Jūs esat paši to aizraušies ļoti? Jā, mēs esam. Pirmkārt, kāpēc tas mums ir pašiem svarīgi un kāpēc mēs to vispār sākām? Mēs to sākām vienu iemeslu dēļ. Es un mans biznesa kolēģis, kas ir Mārtiņš Gribusts, mēs abi esam no Lielvārdes. Mēs abi esam Lielvārdes cilvēki. Mēs esam Lielvārde auguši. Varbūt tagad mēs uz vietas neuzturamies, labi, bet mēs esam Lielvārde auguši. Līdz ar to mums tā Lielvārde kā pilsēta mums viņa ir svarīga. Mēs... Tagad patrioti tad esat tajā pilsētā? Mēs esam patrioti, jā. Un tas, ko mēs redzam dotajā brīdī, ka pilsētā ir kaut kāds potenciāls, kad viņš varbūt netiek izmantots varbūt līdz galam. Jo pilsētā tomēr ir ļoti sena un diža vēsture.
viena no dižākajām, cenākajām Latvijā, no visām pilsētām. Viņa viena no agrāk izveidotajām pilsētām Latvijā, nu, kur bija tie pirmie ieceļotāji. Līdz ar to, ņemot vērā visus aspektus un ņemot vērā to, ka agrāk Lielvārdē ražoja alu, tas bija Lāču Place, kur ražoja Lielvārdē. Tad konkurence reklamēja. Es nevienu nereklamēju, bet tomēr es dziļas cieņas pret Lāču Place. Viņi tomēr darīja to, ko viņi darīja Lielvārdē. Viņi ir nesuši Lielvārdes vārdu diezgan nozīmīgi. Un tā ir liela pateicība viņiem, ko viņi darījuši nu, līdz brīdim, kad tomēr mainījās situācija. Mēs domājām abi divi par to, kā mēs varētu dot, kā zinām, pievienoto vērtību pilsētai, kā atkal celt pilsētas vārdu aiz Lielvārdes robežā. Un līdz ar to, izvērtējot dažādus aspektus un arī to, ka mēs abi vēlējāmies tomēr vairāk pamēģināt savus spēkus uzņēmējdarbībā, nevis turpināt manā gadījumā sociālo darbību, ja. Tad mēs nonācām pie tāda atziņas un kopsaucēja, kad alus biznesa būtu ļoti jauka ideja. Bet tā konkurence taču viņam milzīga ir. Latvijā vien viņa ir milzīga. Konkurence ir. Konkurence ir. Nē, nebija bail. Konkurence ir, bet ir jāņem vērā vairāki faktori. Dotajā brīdī tirgus dinamiski mainās. Dinamiski. Tā kā mēs sākām, nu tad bija principā tas, ko mēs skatījāmies, ir Valmiena muiža, un tad ir kaut kas pa vidu, un tad ir visi lielie. Nu, vietējā mērogā lielie, kas ir Auders, Cēsu, Alus un Lanču Place. Bet alus tirgus dinamiski mainās. Patērētājs vairāk izvēlās tādu kvalitatīvu alu, kam ir gan stāzes, gan jauks pudeles noformējums, gan jauks un skaisti etiķeti, kad arī produkts garšo labi. Un, nu, tur, ja mēs pēc eiro skatāmies, tad maksā aptuveni 1,20 līdz 1,30 eiro. Un pat arī viņi gatavi maksāt vairāk. Jā, pieņemam cenu īstenībā. Nē, nu, viņi ir arī maksāt gatavi 1,50 eiro, var pat arī 2 eiro, ja tu ej bārā, viņš mierīgi ir gatavs maksāt arī tik. Ja tas ir tiešām labs kvalitatīvs alus, tu izdzeri 2-3 pudeles, visi super, tu ej tālāk un dari savas tālākās lietas. Vai ne? Mainās alus patērēšanas paradumi Latvijas patērētājiem. Otrā lieta pamazām, tomēr mazās alus darītavas, mazo alus darītavu patēriņu apjoms palielinās. Attiecībā pret lielajām alus darītavām. Tāpēc tagad, ko lielās alus darītavas dara, ka viņas sāk izrādīt konkurenci šīm mazajām attiecībā tieši uz kvalitatīvu alu. Nu redzēsim, kā viss mainīsies un attīstīsies. Bet vietas Latvijas tirgu attiecībā uz patēriņa apjomu ir milzīgas. Es negribu teikt milzīgas, bet viņas ir, jo mums ir viens no zemākajiem alus patēriņiem Eiropas Savienībā un zemākais principā Baltijā. Redz, kā sanāk, man likās, ka pavisam pretēji tieši. Nav pretēji, mēs neesam, mums vēl ir daudz ko darīt attiecībā uz alus kultūru. Man liekas, ka tieši tagad, šogad, pagājušajā gadā, un pateicoties arī tām aktivitātēm marketingu, ko ir veikuši Valmiena muižu ar savu visu zīmolu un visu pārējo, tikai tagad sāk veidoties tāda alus kultūra Latvijā, kad tiešām veidojas alus saloni, kur dod tādu ļoti kvalitatīvu alu un tiešām pat tādu cenu, bet tur cilvēki iet un tur viss notiek. Mēs vēl pāris jaunas alus darītavas vēl kaut kur top. Nu, redzēsim, katram tomēr ir savi mērķi un savi uzdevumi. Ne visi vēlas sasniegt tur krietnes procentus tirgu un procentu daļas. Un ne visi to vēlas, citi vēlas vienkārši veikt sociālo funkciju pilsētā. Citi vēlas vienkārši taisīt sev tikai savu mazo biznesiņu, citi tiešām vēlas izdarīt kaut ko lielāku. Nu, mēs skatīsimies, kā mums tas viss izvērtīsies, bet ņemot vēl vairāk, ko teici par konkurenci, man vēl jāsaka tāda lieta, ka Latvijā uz doto brīdi, principā 99% aliņi, kas ir latvieši ražoti, viņi ir viena tipa ali, viņi ir lāgeri tipa ali. Mhm. Un principā, ja tu paņemsi nu, kāds 3-4 tādus alus, un vienkārši uztaisīs aklo degustāciju, nu, varbūt tik pa laikam pat neaišķiras atšķirības tur dažiem aliņiem, nu, kā parasti dzērājs. Un lūk, tā dažādība alus tirgu dotajā brīdī pietrūkst. Un mēs gribam būt tie, kas šo dažādību piedāvā. Un nevis piedāvā kaut kādas alus, izveidot alus salonā, bet piedāvā mazuma tirzniecībā un piedāvā bāros. Un mēs tiešām būsim tie, un šis ir viens no pirmajiem, kas savā ziņā, viņš ir lēgeri tipa alus, viņš ir tāds klasisks alus, bet tomēr tur ir pāris lietas nedaudz citādākas, un viņš tomēr bišķīt, es atvienos, nedaudz, viņš
nedaudz tā garša, nedaudz specifiskāka. Bet mūsu nākamais, ko mēs uz vasaru plānām, tas būs pilnīgi vēl līdz šim neredzēts alus veids mazumtirdzniecībā. Citur pasaulē to šādu alus jau ražo. Un pat varētu kādas, nu, līdz tam vēl jātiek. Visas kārtas vēl neatklāsim, līdz tam mums vēl jātiek. Tas ir tas, ko mēs plānājam uz vasaru, bet šobrīd rūpīgi strādājam. Bet noteikti mēs gribam būt citādāki Latvijas alus tirgu. Mēs gribam atšķirties. Un mēs noteikti vēlamies nedaudz parādīt arī veicināt šo alus kultūru. Tad, kad jūs ar Džekiem izdomājat, ka taisīsiet alu, jā. Saka, davai, taisam alu, būs biznesis. Un tā, vai tad jau bija tā doma, ka taisam tādu, kas būs kaut kas īpašs, vai taisam tādu, lai mēs varam nopelnīt naudu, lai mēs varam tikt tajā tirgo, vai tā doma jau bija tāda, kad mēs mēģinām līdzināties Valmieru mūžai, tu vairākas reizes pieminēji Valmieru mūžu. Es saprotu, ka tas ir tas, uz ko tiekties. Tas ir paraugs, tāpēc tas ir, es domāju, tas ir tam jābūt zināmam paraugam un visu cieņu Valmieru mūžai. Nu, visi kurai alus darītavai, jo es šeit domāju no marketinga viedokļa, no zīmola atpazīstamības viedokļa. Viņi ļoti labi sevi nobrendojuši. Jāatzīst, Valmieru mūžu tāpat kā jums, ir godīgi saskat zinām līdzību, jo ir ļoti vienkārši pudele, ļoti vienkārši etiķete. Nav pudeles ar kaut kādām mistiskām formām, krāsainas, spilgtas un vēl kaut kas. Jā, bet es pat tev teiktu, ka nākamā etiķete būs vēl labāka. Vēl vienkāršāk? Vēl nebūs vēl vienkāršāk, bet būs labāk un būs skaistāk. Ka visu vajag kaut ko pasaka un tagad neturmina. Nē, mēs strādājam, mēs esam izvērtējuši savas kļūdas attiecībā uz pirmās alus garšas ieviešanu, jo tomēr, kad mēs to darām pirmo reizi, pirmā reize ir pirmā reize. Veicāt kaut kādas aptaujas, lai, teiksim, to alu novērtētu? Jā, mums bija vairākas. Kas jāmaina? Mums bija vairākas degustācijas, tā kā mēs ieviešam katru garšu, mums ir vairākas degustācijas ar cilvēkiem. Nu, cik atnāk, tik atnāk, bet mēs Lielvārdē vienmēr aicinām. Piedāvā man nākamreiz arī. No problēma. Bet mēs Lielvārdē parasti aicinām uz atklāt atnākt, jebkuru, kurš vēlās. Un tad, cik atnāk tie mēs iedodam, mēs paprasam viņu viedokli, lai viņu uzrakst, kas katrā garšā patika, nepatika, kura garša patika vislabāk. Un tā arī mēs nonācām pie šī alus. Protams, mēs tur kaut ko nedaudz pielikām no savas puses beigās. Bet tā mēs daram, jo mēs paši vienkārši no savu prātu izdomāt, ka vajag tādu, bez jebkādām kaut kādām pārbaudēm, degustācijām, to ir diezgan grūti izdarīt. Protams. Tas ir, ja teiksim, iedot tikai man, varbūt, ka man tā garša pavisam ir jau sabojāt. Bet katram alam ir savs dzērājs. Mums šim alam ir savs dzērājs, tam alam būs cits dzērājs, ja viņa lietotājs. Tā būs maigāk teikt. Tātad alus lietotājs katram alum ir cits, un tā auditorija, kam tas alus ir domāts, katram jābūt citai, viņš ir kaut kur nokategorizēts uz kaut kādu noteiktu auditoriju. Tomas Malmērsties šovakar mums ciemos jaunais uzņēmējs. To liekam aliņu malā, tam mēs pieķeramies citu dienu, brīvdienu. Pastāsti, cik viegli vai grūti ir uzsākt to uzņēmēju darbību. Labi, nolēma čomiem, ka daram to un to. Bet tas tomēr nav tik vienkārši, ir jāizzina tirgus, jāsaprot viss kā. Kā jūs nonācāt līdz tam, kad beigās jau reāli piekat līdz veikala plauktiem? Mums pagāja pusotrs gads. Cits saka, tas ir ātri, cits saka, tas ir lēti, tas ir vēli. Katram tas ceļš ir citādāks. Saku, citam paiet 5 gadi, kamēr viņš atver kaut kādu savu kafēnīcu vai restorānu. Mums paies tas mērķis, ko mēs gribējām attiecībā uz alus darītā, un tur arī paies pāris gadi no tās idejas līdz rezultātam. Attiecībā uz savu alus darītā? Jā, jā, jā. Patreiz jūs tā kā... Bet pašreiz mums nav, bet protams, ņemsim... Jāsāk ir ar to, ka tev ir jāsaprot tā nozara, kurā tu strādās. Tu nevari tāpat vienkārši taisīt alu, tāpēc, ka tev liekas, ka tas ir baigi forši. Ja teiksim, es tevi izdomāju, es gribu taisīt sērkociņus. Jā. Man liekas, baigi kruta, kad ir sērkociņi, šķiltavs. Nē, es gribu taisīt sērkociņus. Kas man jāsaprot? Nu, tev pirmkārt jāsaprot, ir sērkociņu tirgus. Tev jāsaprot ir, vai piemēram, sērkociņus izmanto vispār patērētājs vai neizmanto. Tev jāsaprot, savi konkurenti ir. Ar ko viņi stiprāk par tevi, ar ko tu būs labāks par viņiem. Tev vēl jāiemācās uztaisīt sērkociņus. Tev jāmāk, protams, tev jāzina, kas tev viņu uztaisīs, vai tev būs savs, kas taisīs, vai tu kādam pasūtīsi viņu. Tas viss ceļš to, ka tev jāiet pie pāris cilvēkiem, ar viņiem jārunā. Tev jāzina, kur tu naudu dabūsi.
Tev ir kaut kāda pirmā naudiņa, kurš nu, tumbečkis kur tu sāksi. Nu, bet tev jāsaprot tas. Tev jāuztais plāns, cik tu pārdosi, cik tu dabūsi no tā naudu, kāds būs tavs apgrozījums, kāda būs tava attīstība, kā tu redzi visu to pārējo lietu. Bet vēlreiz gribētu tomēr pieminēt, ka katrs jaunais uzņēmējs viņš ir citādāks. Jo viņam ir citādāk tā filozofija par to, kas nozīmē viņam uzņēmējdarbību. Es joprojām neuzskatu, ka mēs esam tāds baigais bizness, jo mēs tomēr esam tikai 3 mēnešus. Un šogad ir mums pirmais pilnais gads, kad arī pierādīsies. Vai nu, mēs mēģināsim sev pierādīt, ka tiešām tas viss ir, nu, ka tas viss ir dzīvotspējīgs ilgtermiņā. Tas ir arī mūsu mērķis. Lai tas būtu, tā būtu uzņēmējdarbība, lai tas būtu vienkārši foršs mūsu vaļas prieks. Jā, sanāca forši, bet tagad kaut kas cits. Bet katram tomēr jaunam uzņēmējam, viņam ir savu kaut kādu nodefinētu tā lietu. Cits grib tomēr vienkārši strādāt, lai viņam būtu alga. Bet viņš grib strādāt sev, nu, principā kā pašnodarbināta persona. Cits atkal grib tiešām taisīt uzņēmējdarbību. Cits atkal vienkārši, nezinu, viņam ir laba ideja, viņam liekas, ka viņš var to izdarīt saviem spēkiem. Tas ir atkarīgs arī no katra tā jaunā uzņēmēja, kā viņš veidā. Galvenais nebaidīties, ja tu mēģināt darīt. Arī fakts tieši tā, un jābūt savā ziņā uzdrīkstēšanās, arī ticībai sev. Bet nu, noteikti zināmām šķēršļiem un barjerām, nu, tas ir normāli. Nu, kad to sastāvās katrs uzņēmējs. Nu, protams, jābūt gatavam, ka nebūs viegli. Nu, protams, nekas jau nav viegli, tīpaši tādā mazā tirgu kā Latvijā, kur tomēr nu, tirgus ir pietiekami piesaistīts jebkurā nozarē, nu, tur es nezinu, vai ir kāda nozara, kur nebūtu konkurence. Un ar to tev tiešām ir jāsaprot, kā tu būsi labāks, kā tu atšķirsies, kā tu sevi tiešām pierādīsi, kāds būs tavs īstenošanas plāns, kā tu tiksi pie, nu, ja tas ir produkts, kā tu tiksi pie saviem pārdošanas kanāliem, ja tas ir pakalpojums, kā tu tiksi pie saviem klientiem. Un tev tas ir jāsaprot, tas ir mārketings, vai tu pats vienkārši iesi pa tiešo un uzrunāsi. Nu, tas tiešām jāsaprot. Mm-hmm. Un tu bez tā vienkārši nevari. Tāpēc ir jāmācās. Tu ir jāmācās, bet no otras puses, man liekas, es tomēr piekritīšu tiem, kas saka, ka par uzņēmēju var tapt arī procesā. Nevis, nu, protams, procesa laikā tu iegūsti pieresti pilnveidojies, tas ir neapšaubām. Tieši tā, kaut kādām zināšanām varbūt ir jābūt. Man personiski nav nekādas uzņēmējdarbības izglītības. Vienkārši sanāk. Nu, dotajā brīdī tas viss ir tā, nu, pa vidam. Bet es mācos, bet es esmu daudz mācījies un es noteikti pamācīšos, jo viss vēl tikai priekšā. Un es tomēr, nu, es saku, tas ir no katra atkarīgs. Ir vienkārši savi šķēršļi, kas katram, protams, ir jāsaprot, kāda ir nodokļa Latvijā, kāda uzņēmējdarbības forma grib veikt, vai tas ir mikro uzņēmums, vai tas ir parastais SIA. Nu, ar to visu, tas viss ir jāizpēta. Mūsu, nu, ja tas ir alkohols, tad tur ir akcijas nodoklis, kas ir jāmaksā, tie ir citi jauni papīri, tu gribi pārdot alkoholu, tas ir tas arī. Nu, tur ir tās savas procedūras, kurām jāiet cauri, un kas ir, nu, kas ir vajadzīgs, nu, kas ir nepieciešams. Tāpēc viņām neko nevarēs izdarīt. Vai iepriekšējā pieredzēji sociālā darbā, ko tu veici pēc skolas, kaut kādu laiku ar to kreatīvus, vai var teikt, ka tas ir veicinājis kaut kādā veidā tavu spēju tiksim, ielausties tajā biznesa sfērā? Nu, kaut kādā ziņā jā, un kaut kādā ziņā nē. Teiksim tā jā, jo nu, jo tevi kaut kāda īstenošanas pieredze attiecībā uz to, ka tev tas ir jāizdara, tu zini, kā izplānot kaut kādas lietas. Lai... Tie ir kaut kādi organizatoriskie jautājumi duši? Tieši tā organizatoriskie, tādi automātiskie jautājumi, kur jau tev ir kaut kāda zināma pieredze. Tur noteikti. Bet tā galvena atšķirība starp šīm divām lietām ir tāda, ka tur jau īsti naudu nepelni. Šeit tev jādabū tas tā finansējuma daļa. Tev ir jāiet un jāiet, nu, ka tev maksā par, nu, tev klienti, kuri maksā par to, kad viņi iegādājas tavu valu. Un tā otra lieta, ka tā ir atbildības, tā nozīme, ka atbildība, manuprāt, ir krietni citā līmenī uzņēmējdarbībā. Un tā domāšanas maiņa, nu, tas ir, man liekas, pats sarežģītākais, kas vispār, nu, pat jebkuram cilvēkam nav svarīgi, no kuras nozars viņš mēģina pārtapt no... Un pat no darbinieka, ja viņš grib būt par uzņēmēju, uziet uzņēmēju darbībā, ir jāmaina tā domāšanas, kā tā iekšējā domāšanas maiņa, jo
jādomā pilnīgi, pilnīgi citādāk. Un, es vēl esmu tikai procesā, es vēl neesmu pabeidzis. Tu vēl neesi iemācījies domāt citādāk? Es vēl neesmu pārformējis. Es vēl neesmu to transformāciju izveidojis, lai es varētu tiešām saukt, ka es jau varu visu tiešām, nu, tā kā es to tā kā esmu iedomājies. Bet tas ir process. Tas ir tāds garš process, bet es tomēr, kā jau es tev sākumā teicu, es tomēr ieteiktu nu, jauniešiem nu, būt aktīviem. Nu, tam ir sava nozīme. Nu, mums katram ir savs ceļš. Nu, nav visiem jābūt uzņēmējiem. Dažiem jābūt arī tādiem, kas ir aktīvi, kas piedalās visādās pašpārvaldēs, kas dara tās lietas, kas taisa foršas pasākums, un, nu, kuriem viņiem pašiem ir prieks pēc tam un acīs dzirgs un azarts, vai ne? Un arī jābūt tādiem, kas ir politiķi, jābūt tādiem, kas ir darbinieki. Katrs mēs tomēr esam citādāks. Visam jābūt līdzsvarā, protams. Tieši tā, līdz ar to nu, mēs katrs esam citādāks. Nav visiem vienu veidu ambīcijas un vienkārši skatoties uz to, ko tu vari un ko tu nevari. Un ja tu esi aktīvs, tad es vienkārši, ja tu esi aktīvs, tad dari. Nu, tad ej un tiešām dari un nedomā, ko tur citi ņem un saka. Vienkārši ir jādara un to es arī... Kurā gadījumā visiem jau pēc skolas tā pirmā doma ir nopelnīt to lielo piķi un tad par dzīvi vairs nestraukties, zin kā? Nu jā, bet ir nedaudz arī zāli jāpagrauž līdz tu dabūsi kaut kādu zināmu tiešām tādu... To, tieši to, ko tu esi iedomājies, bet nu, par to es pagaidām es nebūšu speciālists par to runāt dotajā brīdī. Bet tā zāle ir jāpagrauž, tu nevar taču bez zāles pagraušanas kaut ko dabūt un beidziet. Nu, ir daži, kuriem veicās un sanāk. Nu, jā, bet, tas ir baigais, bet viņi arī pagraužu zāles mums 3 mēnešus. Tu par sevim tad runā? Nē, es to runāju par dažiem starptautiskiem cilvēkiem. Nevis par sevi. Labi, Tom, sakam tev paldies. Vēlēsim tev veiksmi biznesā. Paldies. Jau biznesā. Gaidīsim vasarā to jaunumu, ko tu mums solī. Būs. Cerēsim, ka sasniegs to top līmeni, ka par tevīm runās, kad Lomiem mūžiem blakus stāv. Lai jau runā par nosaukumu, lai runā par alu, nav jārunā par tiem cilvēkiem, kas to dara. Labāk, lai runā par to produktu, vai viņš ir labs, vai tur kaut ko vajag uzlabot. Mēs ņemam vērā. Katrā ziņā nekautrējamies. Ja mums kaut kas nepatīk, mēs sakam tev, saka. Raksti, jā, tur ir e-pasts otrā pusē uzrakstīts, uz ko rakstīt savas domas un patika, nepatika, droši. Jo tas jau tikai veicinās attīstību. Tieši tā. Super, paldies tev un paldies tev. Tiekamies tad jau kādreiz atkal. Noteikti, būšu priecīgs.